Liels paldies par šo prezentāciju. Un tagad ir tā, ka man vajadzētu teikt sākumu pirmo darba sesiju, bet man liekas, pirmā darba sesija jau rit pilnā sparā, jo ir jau tik daudz saturīgas lietas pateiktas, un mums vienkārši ir jāturpina strādāt. Un jāturpina runāt par to, kādēļ tad, kā tad mēs esam šo visu iesākuši, un kāds turpinas tālāk. Atsmirklīt, tūlītās, tiksim galā ar tehniskām lietām. Šis ir tas brīdis, lai ievilkt elpu, noformulēt nākošo jautājumu, atķeksēt to, kas jau ir dzirdēts, un tad, lai mēs varētu visi doties tālāk. Tātad Latvijas skolas soma no idejas līdz ieviešanai. Un apkopojot to, kas ir teikts līdz šim, mēs vēlreiz varam ķerties pie šī kāpēc. Es domāju, ka jautājums kāpēc tuvākajos mēnešos un varbūt arī tuvākajā gadā tiks uzdots vēl ārkārtīgi daudz reizes. Un tādēļ mums katram ir jāizveido sava atbilde uz šo kāpēc. Katram no savām pozīcijām, no izglītības, kultūras, eksperta, vecāka, pašvaldību darbinieka, pedagoga, praktiķa vai kāda cita Latvijas pilsoņa un Latvijas patriota pozīcijā. Mums katram ir jāizveido sava atbilde uz jautājumu kāpēc. Un ja mēs tā ļoti īsi no manas puses skatoties, gribētu pateikt, mēs varam apkopojot teikt, tāpēc, ka pasaule mainās, tāpēc, ka jāsargā tas, kas ir vērtīgs, un tāpēc, ka jārada tas, kas ir vajadzīgs nākotnē. Un raugoties uz to, kā tas saistās ar šīm divām visvairāk iesaistītajām jomām izglītību un kultūru nosacītās nodalot, tad no vienas puses, kā saka pētnieki, māksla ir nokāpusi no ziloņa kaula troņa, un mūsu jaunie cilvēki to lieto un tajā dzīvo ļoti bieži paši pat neapzinoties. Un arī to rada bieži vien paši pat neapzinoties. Un šis ir tas brīnišķīgais brīdis, kad mēs varam palīdzēt viņiem apjēgt, apjaust un pilnveidot to, ko viņi šā kā tā jau dara un kas viņus izrādās ļoti interesē. Šis ir arī tas brīdis, kā jau Catlakungs teica, kad mums ir visiem skaidri jāapzinās un tā arī jārīkojas, sekojot savulaik Vaclava Havela izteiktajai atziņai, ka skolu uzdevums nav veidot speciālistus idiotus noteiktās tautsaimniecības nozarēs, bet mērtiecīgi attīstīt skolēnu individuālās spējas, sagatavot domām bagātus jauniešus, kas spētu izprast daudz plašāk savas specialitātes sociālos, vēsturiskos un filozofiskos aspektus, lai kas arī būtu šī specialitāte vai dzīves darbības nozare. Skolām jāpalīdz jauniešiem kļūt par pašpaļāvīgiem un darbīgiem pilsoņiem, un arī tas ir tas, ko mēs palīdzēsim viņiem darīt ar Latvijas skolas somas starpniecību. Nu un tad trešais kāpēc par mainīgo pasauli un 21. Gadsimta kompetencēm, gan Eiropas, gan visas pasaules, tā skaitā UNESCO dokumenti saka, ka kultūras izpratne un izpausme ir tās būtiskās kompetences, kuras palīdz cilvēkam dzīvot šajos laikos ar pievienoto vērtību, ar patiku un ar patriotismu. Un par to mēs arī vairāk dzirdēsim šodienas nākamajās prezentācijās. Un arī par saikni ar Latvijas valsts simtgadu mēs jau dzirdējām, un arī to vajag paturēt prātā. Bet atcerieties, ka Latvijas valsts simtgada ir tā tramplīna atspēriena līstīte, uz kuras mums vajag patiesi atspērties, lai dotos tālāk, lai pārvērstu realitātē un neatņemamā dzīves sastāvdaļā to, ko paši atzīsim par labu esam. Un no simtgades virsmērķi, man liekas, mūsu Latvijas skolas somas sakarā ir ļoti svarīgi visi vārdi, bet ir īpaši šie te pašorganizējošies procesi. Meklēsim viens otru, sanāksim kopā, veidosim to, kas ir vajadzīgs un atradīsim ceļus, kā to piedāvāt tiem, kam tas var noderēt. Aizvadītā gada laikā ir veikti daudzi darbi, tā skaitā arī Latvijas kultūras akadēmijas pētījums par to, kāda tad ir šī brīža situācija. Un patiešām mūsu rokās ir, mūsu rīcībā ir visa informācija, kas apstiprina, ka līdzšinējā pieredze, kura ir bijusi fragmentāra, ir bijusi nesistemātiska, nav, ir bijusi nelīdztiesīga un ir bijusi arī pārrauta
teiksim, finansējuma pieejamības vai darbību regulāritātes ziņā. Un tie ir tie punkti, uz kuriem balstās tālāk izstrādātie koncepcijas pamatprincipi un tas, kādā veidā mēs redzam šo iniciatīvu priekš Latvijas skolēniem. Mērķi ministras kundze jau pieminēja, un te patiešām ir atslēgas vārds tas, nevis mācīties par, bet pieredzēt. Pieredzēt klātbūtnē, sarunā, izjūtās, darbībā. Neklausīties pareizos vārdus, bet caur darbību, caur līdzdarbošanos meklēt savu viedokli, savu attieksmi un tādā veidā spēcināt piederības sajūtu un valstisko identitāti. Konceptuālais ietvars, ko izstrādāja starpnozaru darba grupa, kuras ekspertiem un organizācijām un iestādēm es vēlos teikt lielu paldies, izdalīja tādus četrus galvenos momentus. Tātad viens ir šī te pilsoniskuma un nacionālās piederības un valstiskās piederības apziņa, otrs izglītības kvalitāte, trešais kultūras izpratnes un pašspausmas kompetence un ceturtais sociālās nevienlīdzības mazināšana. Un te man gribētos vilkt analoģiju ar to, kādas bija sarunas, veidojot šo te Latvijas novadu, Latvijas skolas somas koordinātoru tīklu. Mēs saņēmām ļoti daudz zvanus ar jautājumiem, nu kurš būtu tas cilvēks, kuru mums vajadzētu deleģēt šim pienākumam? Izglītības pārstāvis, kultūras pārstāvis, varbūt sociālais darbinieks, varbūt jaunatnes lietu organizators, un patiesības sakot atbildi ir, lai kurš no šiem cilvēkiem arī būtu, viņam ir jāspēj no sava lauciņa saskatīt visus četrus lauciņus. Bet tā kā skola un izglītības sistēma, un skola nevis fiziskā, bet tādā garīgā nozīmē, tomēr būs tā platforma, uz kuras Latvijas skolas soma tiks īstenota, tad mēs, protams, rekomendējam, lai šis cilvēks, lai kurai jomai piederētu, būtu ļoti labi lietas kursā par izglītības saturu, par izglītības procesu un spētu kopā ar kultūras darbiniekiem, uzņēmējiem un visiem citiem iesaistītajiem atrast vislabākos veidus, kā idejas pārvērst realitātei. Patiesībā manā prezentācijā šis ir viens no pašiem galvenajiem slaidiem, un iespējams tas ir arī tas, kas jums palīdzēs saprast, kādēļ šīs dienas konferencē ir iekļautas tādas prezentācijas, kādas tās ir. Šīs ir četras saturiskās jomas, un ja jūs padomāsiet, kādēļ tieši tādi foni bija momentu foto iespējai, tad jūs iespējams sapratīsiet, kā jums ir jāveido savs Latvijas skolas somas piedāvājums. Tātad saturiski mēs runājam par Latvijas valstiskuma saglabāšanu, attīstību un tālāk veidošanu, tātad šī pilsoniskā un piederības komponente, Latvijas kultūra, tās vērtības un laikmetīgās izpausmes, profesionālā kultūra un māksla, tad zinātne un inovācijas, bet atkal tādā plašā un laikmetīgā nozīmē, un Latvijas daba un kultūra ainavas, bet to visu mēs pētīsim, apspriedīsim un baudīsim caur profesionālās mākslas un kultūras pieredzēšanu, tautsaimniecības, vēsturiskā mantojuma un kultūra ainavas izzināšanu. Mums veidojas tāds režģis, kura ietvaros jūs redzēsiet, kā saplūst saturs un forma, un kur mēs katrā no lauciņiem atrodam 1., 3., 7. vai 12. klasē vis piemērotāko, visaistošāko notikumu, pieredzi un pārdzīvojumu. Un klausoties tālāk pilotprojektu pieredzē, kas arī ir mazlietiņi ietverta šīs dienas konferencē, jūs redzēsiet, kā šādi režģi jau strādā dzīvē. Kopumā tas mūs novedīs pie šī, manuprāt, ļoti skaistā un ārkārtīgi jēdzieniski ietilpīgā saukļa par visu, kas Latviju padara par Latviju. Un tas nozīmē, ka tur ir viss, kas ir Latvijā, arī tas, kas ir Latvijā, Latvijai izejot pasaulē, un arī tas, kas no pasaules ienāk Latvijā un padara mūs gudrākus, zinošākus, sirsnīgākus, solidārākus un tā tālāk. Aptvērums. Jau vairāk kārt pieminētais cipars, tātad skolēni no 1. Klases līdz vidusskolas posma beigām, tai skaitā arī profesionālās izglītības iestāžu audzēkņi. Tas nozīmē, ka mums visiem ir jādomā, kā kuram no šiem jaunajiem cilvēkiem piedāvāt vis
saistošākos un visvērtīgākos pieredzes mirkļus, bet varbūt mums ir jādomā par to, kā sadzirdēt viņu balsis, lai saprastu, ko viņi vēlas, un tad padarīt to saistībā ar to pedagoģisko un kultūra izglītības meistarību, kas ir mūsu arsenālā. Pie aptvēruma, pie tvēruma ir svarīgi arī nosvinēt to brīdi, ka šajā telpā ir mūsu pirmā Latvijas skolas somas koordinātora tīkla pārstāvi. Tas nozīmē, ka katrā pašvaldībā mums ir cilvēks, caur kuru informācija turpmāk varēs plūst abos virzienos, kuri varēs nākt kopā, mācīties cits no cita, un ar kuriem kopā mēs visi liksim galvas kopā un skatīsimies, kā gadu no gada šo iniciatīvu padarīt veiksmīgāku un saturīgāku. Ieviešanas principi un arī tie, un jūs varēsiet, protams, šo materiālu saņemt arī vēlākam darbam un rūpīgai analīzei, un par katru no šiem lauciņiem mēs varētu runāt daudz un ilgi, bet atkal lietas, ko meklējiet šīs dienas konferencē, tradicionālā un laikmetīgā līdzsvars, tas ir būtiski. Tas ir patiesi būtiski, un tā būs aizraujoša mācīšanās ne tikai skolēniem, bet arī mums pieaugušajiem. Jo arī mēs daudz ko nezinām, tādēļ, ka tas iepriekš nav bijis, tādēļ, ka mēs tam darījuši kaut ko citu, daudz citu iemeslu dēļ. Saikne ar tiešo mācību procesu un gala rezultāts nacionālā izglītības standarta mērķu sasniegšana. Tas jau tika minēts, un tas patiesi ir skaļi jāpasaka gan sev pašiem, gan vecākiem, kas mums to jautās, gan mediju pārstāvjiem, kuri arī jautās, vai tikai mēs nekavējam mācību procesu, nodarbodamies ar Latvijas skolas somas lietām. Tas jāsaprot mums pašiem un jāspēj paskaidrot arī citiem. Un šis ir tas brīdis, kad kopā pie viena galda jāsēž kultūras un izglītības speciālistiem. Vietējā līmenī, reģionālajā līmenī un nacionālajā līmenī, lai vieni pastāstītu, kas vajadzīgs, un otru pastāstītu, kas iespējams, un tad kopā veidotu kaut ko pavisam jaunu. Un vietējā atbildība, mēs esam ārkārtīgi priecīgi par tām pašvaldībām, kuri jau saka, mēs gaidām šo iniciatīvu, mēs jau kaut ko līdzīgu darām paši. Tam, ko mēs darām, mēs pieliksim klāt jaunās iespējas un padarīsim to visu vēl labāku. Tātad, izzinot, klātesot un pieredzot, mēs visi virzīsimies uz priekšu. Un vēl mazliet iezīmējot jau paveikto, ir svarīgi saprast, no kurienes tad nāk tas piedāvājums. Jau šobrīd, izmantojot Latvijas valsts simtgades interneta platformu vai arī Kultūras ministrijas mājas lapu, jūs katrs varat nonākt pie vizuāli vienkārši, bet saturiski ļoti bagāti apkopojumi par šobrīd pieejamajām kultūras norisēm bērniem un jauniešiem. Šis saraksts ir papildināms, un tas ir kustīgs un mainīgs, un tajā allaž tiks likti klāt jauni piedāvājumi, un arī vizuālais ietērps tiks pilnveidots, bet šobrīd ir svarīgi saprast, kas tad ir tas aptvērums, kas mums ir dažādām vecumgrupām, kas mums ir dažādām saturiskajām jomām, kas mums ir dažādās Latvijas vietās, un tieši jūs arī būsiet tie, kuri palīdzēs kopīgi izdomāt, kā to padarīt par vislabāko instrumentu, lai ikvienam ir ērti to lietot. Jau tika vairākas reizes pieminēti pilotprojekti, kas patiešām ir bijuši ļoti nozīmīgi un liels paldies koordinatoriem, jo tieši tie palīdz saprast, kā plānot, kā padarīt, lai atskaits nav formāls, bet tai pašā laikā parāda paveikto un izlietotos līdzekļus, un kā tur ielikt ne tikai savas informāciju, bet arī tās priecīgās acis un pārdomu pilnās sejas un visu pārējo, kas notiek šādu te norišu ietvaros. Un ļoti, ļoti nozīmīgs spēlētājs visā šajā darbā jau līdz šim un arī turpmāk ir Valsts kultūra kapitāla fonds, ar kura palīdzību top un taps jauni piedāvājumi. Un arī šī ir tā reize, kad pedagogam un kultūras darbiniekam ir jāsēžas blakus plecu pie pleca, un jāveido vislabākais piedāvājums, vai nu tas mobīlais, kas dosies uz vistālāko Latvijas skolu, vai arī tas uz vietas Rēzeknē, Rīgā, Liepājā, Daugavpilī, Limbažos vai jebkur citur notiekošais, uz kuru plūdīs tuvējo vai varbūt tālāk esošo skolu skolēni. Atbildības sadalījums, katram mums būs un ir savi darbiņi, bet tās galvenās darbojošās personas, tā tad ir
kultūras nozare, izglītības nozare, pašvaldības un pašas izglītības iestādes, kurās tad viss notiks. Bet katrai no šīm iesaistītajām pusēm ir savi specifiskie uzdevumi, kurus mēs vēl precizēsim, par kuriem mēs vēl diskutēsim, kurus jums jāprot salāgot ar savām līdzšinējām un pārējām darbībām. Viena no lietām arī, ko mēs esam līdz šim dzirdējuši, ir tik ļoti daudz izglītības projektu. Droši vien no vienas puses, no otras puses mēs skrienam no viena projekta uz otru un vai mēs, protams, tos salāgot un salikt kopā tam īstajam, lielajam, vienīgajam mērķim, ko mēs vēlamies izdarīt savās skolās un izglītības sistēmā kopumā. Un arī šis ir tas kopā domāšanas darbiņš, saprast, ka nav izvēle, vai mēs esam kompetenci projektā vai Latvijas skolas somas projektā, ka tas ir tas, kā mēs ar diviem instrumentiem varam izdarīt vairāk, lai sasniegtu to, kas ir patieši svarīgi un patiesi svarīgi un nepieciešami. Bet paši galvenie tajā visā, protams, ir skolēni, un domāsim par to, un domāsim gan par piedāvājumu, gan par īstenojumu, gan par izvērtējumu tieši no skolēnu viedokļa. Un protams, ka viņi būs tie, kuri piedalīsies Latvijas skolas somas aktivitātēs, bet pamazām padarīsim viņus par aktīviem līdzdalībniekiem. Ne tikai aplaudējot vai ritmā sitot kājas vai darot kādas citas tādas līdzīgas darbības, bet domājot līdz, izvēloties, uzņemot māksliniekus, veidojot ekskursiju maršruts un darot daudzas citas lietas. Atbilstoši vecumam, atbilstoši pieredzei, skolēniem ir jākļūst par daļu no Latvijas skolas somas veidotājiem. Un arī tur viņi saskatīs savas iespējams nākotnes karjeras iespējas. Šis ir slaids, kuru droši vien ļoti daudz no jums arī gaidīja par to, kā tad tas īsti notiek, un diezgan daudz informācijas jau arī ir bijis, bet pavisam tā vispārīgi apkopojot mēs varam teikt, kustība norisināsies un jau norisinās pildprojektos divos virzienos, dodoties ārpus skolas un aicinot skolā, to, kas mums stāsta par Latviju. Līdz ar to arī attiecināmās izmaksas ietver gan samaksa par izglītojošas programmas pakalpojumu sniegšanu izglītības iestādē. Tas nozīmē, tā būs teātra izrāde, tas būs koncerts, tā būs radošā darbnīca, tā būs tikšanās ar radošo industriju vai jebkādas citas nozares profesionāļiem. Un tie ir izdevumi izglītojošu pasākumu nodrošināšanai ārpus izglītības iestādēm. Ieejas biļetes, transporta izdevumi vai degvielas izdevumi. Tas, kas ir patiesi vajadzīgs. Un šī ir tā brīnišķīgā reize, kad mēs to varam ielikt savā piedāvājumā, neizliekoties, kad tas nu, kaut kā rodas mistiski pats no sevis. Ko gan ir ļoti svarīgi atcerēties, ka pasākumos, kas notiks ar Latvijas skolas somas zīmi, mēs nedrīkstam piesaistīt vecāku līdzmaksājumu, lai nenojauktu tos principus, par kuriem šeit jau tika vairāk kārt runāts. Iespējams, pašvaldība nāks klāt ar savu līdzfinansējumu. Iespējams, jums atradīsiet draugu un labvēļi, kā piemēram šodien banka Citadele mūs laipni uzņem šajās telpās un piedāvā tehnisko nodrošinājumu, dāvinot to Latvijas skolas somai. Bet šie nebūs tie gadījumi, kad mēs jautāsim, kuri no vecākiem ir ar mieru pievienot līdzmaksājumu, lai varētu notikt viena vai otra norise. Mēs esam mācījušies no citiem un turpinām mācīties, un arī šodien mēs dzirdēsim Norvēģu pieredzi. Un mēs patiesi visi kopā ejam uz ilgtermiņa rezultātu, kas ir priecīgas atsauksmes no skolēniem, kas ir jaunas karjeras iespējas, kas ir brīvas, radošas un atbildīgas sabiedrības cilvēku veidošanās, kuru mēs katrs ikdienas savā darbā tādā vai citādā veidā varam sekmēt un varam pieredzēt. Un tie būs tie cilvēki, kuri paši apzināsies, ka dzīve ir interesanta, tad, ja mēs to padaram interesantu, un to ir tik labi veikt šajā valstī, kuru mēs nereti nosaucam par mazu, bet kuras izmērs varbūt ir tieši tas, kas ļauj mums mobilizēties un strādāt kopā un neizkaisīties un nepazaudēt citam citu. Tā mēs nonākam pie Latvijas valsts 100 gadus komunikācijas vēstījuma. Es esmu Latvija, ne tāpēc, ka man kāds stāstīja, bet tāpēc, ka es
esmu to pieredzējusi, izzinājusi, izpratusi un izjutusi. Un tā katrs no mums, katrs no mūsu skolēniem. Diena ir tikai sākumā, jautājumu ir daudz, atbildes pamazām veidojam, un lai mums visiem ļoti labi veicas.